Tāda lūk Inas Strazdiņas saruna, bet Vācijā vairāk uzmanība tiek pievērsta arī NATO austrumu flanga aizsardzībai no iespējamas Krievijas agresijas. Kā norāda Latviešu izcelsmes Bundestāga deputāte, Baltijas valstīs nedrīkst atkārtoties buča. Uz Berlīnu devās Gints Amoliņš. Vācijas parlaments Bundestāgs. Kad Krievija pērn februāri iebruka Ukrainā, politiķi šeit bija spiefti nonākt pie atziņām attiecībā uz ilgstošo politiku pret Krieviju, kas bija turēta vairākas desmitgades. Krievijas saktais karš Ukrainā Vācijai lika strauji pārdomāt savu līdzinējo ārpolitiku austrumu virzienā un šajos mēnešos tā ir būtiski mainījusies. Tas attiecas arī uz valdošo sociāldemokrātu partiju. Bundestagā tiekamies ar kanclera Olafa Šolca līdzgaitnieku sociāldemokrātu partijas līdzpriekšsēdētāju Larsu Klingbeilu. Viņš izceļ, kaut varbūt Vācija arī apsūdzēta par gausumu, tomēr ar tanku piegādēm Ukrainai lausta ilgstošā politika nepiegādāt bruņojumu uz kara zonām. Arī manā partijā kara sākums bija pārmaiņu brīdis. Mums ir pilnīgi skaidrs, ka mums ir jāorganizē no Krievijas droša Eiropa, par to nav šaubu. Šeit parlamentā jūs varat redzēt, ka valdībā un arī Vācijas sabiedrībā ir skaidrs atbalsts Ukrainai. Mēs gribam, lai viņi uzvar šajā karā, un mums ir skaidrs, ka Krievijai ir jāzaudē. Vācijas politikas maiņu iezīmēja kanclera Šolca uzruna Bundestagā trīs dienas pēc Krievijas pilnapmēra kara Ukrainā sākuma, kur viņš uzbrukumu raksturoja kā vēsturisku pagrieziena punktu. Vācijas politiķi atzīst, ka kļūdījušies attiecībā uz Krieviju. Berlīnē tikāmies ar Zandu Martenu. Ilūzijas par Krieviju ir zudušas, vai pareizāk sakot par Putina Krieviju. Latviešu izcelsmes Bundestaga deputāte no sociāldemokrātiem stāsta, ka Vācijā, kas uzņēmusies vadošās NATO bataljona valsts lomu Lietuvā, gada laikā esot ļoti augusi apziņa, ka ir jāieguldās arī tieši Baltijas valstu aizsardzībā. Man šķiet, ka mēs esam sapratuši, ka Baltijas valstīs nedrīkst atkārtoties buču, ka mēs nedrīkstam tik ilgi gaidīt, kamēr tik tiešām vienu dienu Putina armija iesoļos arī Baltijas valstīs, un mēs tikai tad sāksim domāt, kā mēs varam apturēt šo armiju. Un vislabākā aizsardzība ir tas, ka mēs panākam to, ka nevienam Krievijā nenāk prātā pārkāpt Baltijas valsts robežu. Bet Knuts Abrahams, deputāts no tagad opozīcijā esošās bijušās kanclers Angelas Merkeles kristīgajiem demokrātiem, savā birojā izlicis kārti, lai apmeklētājiem uzskatāmāk skaidrotu, cik netālu tomēr ir Krievija un kādā situācijā pat laban atrodas gan Baltijas valstis, gan Ukraina. Starp Vācijas iedzīvotājiem var pilnīgi skaidri redzēt solidaritāti ar bēgļiem no Ukrainas un solidaritāti ar Ukrainu. Bet runājot par politiku, viss kļūst nedaudz sarežģītāks, jo šajā valstī ir diezgan daudz cilvēku, kur izjūt zinām tuvību Krievijai. Mēs arī saskaramies ar lielu mērogu dezinformācijas kampaņu, un tā ir rezultāti. Politiķiem Vācijā jārēķinās arī ar iedzīvotāju noskaņojumu. Aptaujas liecina, ka lielākā daļa joprojām atbalsta palīdzības sniegšanu Ukrainai, taču, piemēram, attiecībā uz tanku un bruņojumu piegādēm attieksme bijusi dalīta. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija no Berlīnas, Vācijā.